Partija jaunā vienotība rīt soli pieņemt lēmumu par savu nākamo premjera amata kandidātu. To izraudzīties mudinājis līdšanais premjeras Krišāns Kariņš, kurš ceturtdien iesniegs demisijas rakstu valsts prezidentam Edgaram Rinkēvičam. Kādi ir partijas apsvērumi, lemjot par jauno valdības vadītāju? Un kādā sastāvā varētu būt jaunā koalīcija pēc Saeimas lielākās frakcijas domām? To mēs jautāsim tās priekšsēdētāja vietniekam Edmundam Jurevicam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jūs sacītu, vai tas restarta mērķis, vismaz kā jaunā vienotība to saskata, ir joprojām Krišāņa Kariņa vasaras gaitā mēģinātais piecu partiju plašās koalīcijas modelis, pie kā tagad vajadzētu vairāk fokusēties darbam? Izmantojot iespēju, es gribu atgādināt vēsturi, ka 2018. Gadā pēc Saeimas vēlēšanām, ka bija ļoti realistiska iespēja, ka prokremliskas un populistiskas partijas var iegūt vairākumu vadīt valdību, un citi labējie spēki premjerministra kandidāti vai nobijās, vai nebija gatavi uzņemties atbildību. Mūsu kandidāts Krišāns Kariņš uzņēmās atbildību, izveidoja valdību un nostrādāja. Bet viņš vienmēr ir teicis, ka viņš strādās tik ilgi, kamēr redzēs iespēju paveikt reāls darbus un nepakļausties šantāžai. Arī un ņemot vērā šo visu, redzot, ka mēs piedāvājam esošajiem partneriem ļoti labu modeli, kā turpināt strādāt un dinamiski strādāt, pat no šī viņi atteicās. Tādēļ mēs uzskatām, ka premjerministra rīcība šajā brīdī atkāpties bija valstiski pareiza, lai dotu iespēju izveidot citu valdību, iespējams, citu koalīciju, kas tiešām strādātu un būtu gatavi īstenot šos konkrētos punktus. Jo, kā arī ministra prezidents Krišāns Kariņš teica, turēties vienkārši pie krēsla, ja nav iespēja izdarīt konkrētas lietas valstī nepieciešamas reformas, nav ne valsts interesēs, ne jaunās vienotības interesēs. Vai no jūsu teiktā mēs varam secināt, ka līdšanējie koalīcijas partneri nodarbojas ar šantāžu? Jūs minējāt šo vārdu. Jā, es personīgi uzskatu, ka pēdējie notikumi tajā situācijā, ka premjerministrs piedāvā ļoti, manuprāt, skaidru gan kompromisu, gan veidu, kā padarīt valdības darbu efektīvāku ar piecām konkrētām jomām, kas jāizdara, un arī atbildības maiņu šo noraidot, un nevis tā vienkārši noraidot un turpinot diskusiju, bet nogriežot saknē, neturpinot diskusiju, manuprāt, bija tāds šantāžas elements. Viņi paši to formulēja kā pārāk ultimatīvu prasību un konkrētu pārmetumu trūkumu, ko attiecīgo resoru vadītāju ministri no premjera nemaz nebija saņēmuši. Tātad konkrēts it kā man ļoti grūti ir skaidrot to, ja cilvēks uzskata, kad ir aicinājums strādāt un darīt konkrētas lietas, ka tas būtu kaut kāds ultimatīva lieta. Nu, jā, jaunā vienotība vienmēr uzskatījusi, ka valdībā ir jāstrādā, un ar nākamajā valdībā mēs esam gatavi strādāt. Un tā skaitā ar plašu koalīciju. Kā ar konsultācijām? Vai vajadzēs vēl plašas konsultācijas, par ko mēs esam runājuši ar iepriekšējiem potenciālajiem koalīcijas veidojošo partiju vadītājiem? Vai nu, teiksim, lielākā daļa vasarā, tomēr ņemot vērā daudzās plašās tikšanās, jau ar saukšto par jauno trīnieku vispārējās skatrības labad. Ir jau izrunāts un diezgan ātri varēs virzīties uz priekšu. Nu, par spīti visiem arī notikumiem jaunā vienotība joprojām uzskata, ka valsts interesēs būt pēc iespējas plašā koalīcija ar tiem valstiskiem spēkiem, kas ir gatavi strādāt. Es domāju, ka šobrīd ir arī šīm piecām politiskām partijām katrai ir pēc būtības jāparāda, vai viņi ir gatavi strādāt vai nav gatavi strādāt, jo ir svarīgi šie konkrētie izdarāmie darbi, bet pirmā lieta, kas ir jāizdara un ko mēs ar jaunā vienotība rītā veiksim, ir izvirzīt savu ministra prezidenta kandidātu mūsu redzējumu. Neapšaubām valsts prezidentam ir vienīgajiem tiesības to nominēt, bet tas ir pirmais darbs, kas mums jāizdara. Cik kandidāts ar citu jums ir, no kā jūs tas svērsit, mērīsit un izvēlēsit rītdien? Nu, jaunā vienotība tā kā ir gan pieredzes bagāta, gan liela partija. Protams, mums ir daudz cilvēku, kas, manuprāt, būtu gatavi ieņemt šo amatu no pirmās dienas, gan ar pieredzi, gan ar savu redzējumu, gan ar vērtībām. Bet rītā demokrātiskā procesā, gan frakcijas, gan valdes kopsēdē, iesaistot arī ierindas partijas biedrus, mēs noteikti nonāksim pie labākā kandidāta šajā situācijā. Bet nu, publiski izskanējuši divi – Eviks Sīliņa, Arvils Vašerādens. Es domāju, vai jūs starp šiem diviem arī tad svērsit, skatīsities, vai vēl plašāk aicināt vēl šodien līdz rītdienai pieteikties ikvienu, kurš sevi uzskata kā iespējamo premjeru? To, ko es varu pateikt, ka šie publiski izskanējušie kandidāti noteikti ir cienījami ieņemt šo amatu, manuprāt. Runājot par jūsu pieminēto plašo koalīciju, nu šobrīd piecu spēku kopā strādāšana izskatās maz ticama, jo īpaši ņemot vērā, nu, kaut vai arī šorīt, Nacionālās apvienības Jāņa Dombrava paustu attiecībā uz progresīvajiem. Tur tās sarkanās līnijas izskatās nepārkāpjamas. Savukārt, runājot par ZZS un apvienoto sarakstu, piemēram, par tur sarkanās līnijas netiek novilktas,
Nacionālās apvienības pārstāvis arī neko tādu neteica, bet minēja, ka šobrīd nav laba skaidrojuma, kāpēc vispār ZZS būtu jābūt nākamajā valdībā. Vai jums ir labs skaidrojums, labs arguments? Es domāju, ka šobrīd visām šīm piecām valstiskajām partijām vajadzētu tā nedaudz atmosties un atjēgties, redzot to, ka Šlesers ar Osļikovu šobrīd berzē rokas un priecājās, kā mēs latvieši savā starpā kasamies. Un šis būtu īstais brīdis, beidzot visiem nolikt nedaudz pie malas to, kā mēs esam viens otru uzzinuši kokos un vienoties par kopēju darbu. Protams, ja būs kāda politiskie spēki, kas atteiksies strādāt un nebūs gatavi strādāt, mēs jaunā vienotība esam gatavi uzņemties valdību un izveidot iespējamu labāko koalīciju. Bet es domāju, ka šajā brīdī valstisku domājušiem spēkiem vajadzētu savstarpēji beigt izteikt apvainojumus, bet saprast to, ka mums ir viens bloks Saeimā, kur galvenās intereses ir vai nu šo Saeimu atlaist, vai valstī veikt pilnīgu destabilizāciju. Tādēļ es domāju, ka arī šajā mirklī visām šīm piecām politiskiem spēkiem ir jādomā kopumā, ko darīt, kādas ir katram idejas, nevis viens otru apkarot. Nu, ko darīt? Tiešām ir ārkārtīgi daudz darba negaida un arī budžets negaida. Cik ilgā laikā Latvija varētu tikt pie jaunas valdības, kas darbojas efektīvi ar jaunu dinamismu, iet uz priekšu? Liela loma šajā būs valsts prezidentam, un mēs respektēsim arī valsts prezidenta uzstādījumu neapšaubām. Bet es domāju, ka pēc iespējas ātrāk ir jāvienojās gan par jaunu valdību, gan par ministra prezidenta kandidātu un darāmajiem darbiem. Es domāju, ka mums ir mēnešu laikā mans personīgais viedoklis, ka ir jābūt pilnai skaidrībai līdz detaļām. Mēs tiešām vairs nevaram šo jautājumu vilkt, jo valsts ir pelnījusi valdību, kuri gatava strādāt tuvojās ziema, tuvojās budžets, ir konkrētas lietas, kas jādara, un arī ir šīs lielās reformas, ko mēs esam uzstādījuši par ļoti nepieciešamām valsts.